Zinātniski-tehniskā firma Lāsma saviem klientiem piedāvā ļoti plašu automatizācijas risinājumu un komponentu klāstu. Nav brīnums, ka tās klienti ir virkne plaši pazīstama Latvijas pārtiks ražošanas un citu nozaru uzņēmumu. Izstādes laikā šis uzņēmums interesantiem piedāvāja arī iespēju tuvāk iepazīties ar tehnoloģiskajiem jaunumiem speciālā seminārā. Tika pārstāvētas kompānijas, dažas no tām, kuras mēs pārstāvam kā firma Lāsma. To pārstāvi bija ieradušies šeit Latvijā, lai šīs 3 dienas būtu šeit mūsu stendā un prezentētu savus produktus. Un arī šajā seminārā viņi uzstājās ar prezentācijām par saviem pārstāvētajiem produktiem. Lāsma šobrīd sagaida savus klientus, partnerus un jebkuru apmeklētāju ar tādu jaunu attīstību. Mēs attīstam gan mūsu risinājumus, produktus, gan arī esam attīstījuši mūsu konceptu un logo, kas šobrīd sastāv no tāda 8 stūra, 8 pamatvirzieniem, ko mēs esam definējuši, kuros Lāsma sevi virza tālāk turpmāk un darbosies aktīvi. Lāsma ir dibināta 1992. gadā, zinātniski-tehniskā firma, nodarbojasies sākumā pamatā ar zinātni, pētījusi, radījusi dažādas ierīces, līdz ar to mums ir ļoti spēcīga tā zināšanu bāze un pieredze jau dziļāk ejot iekšā pašās ierīcēs. Šobrīd uzņēmumā strādā 20 darbinieki gandrīz. Lielākā daļa no tiem ir inženieri, kvalificēti inženieri, kas pabeiguši universitāti un turpina attīstīties pie partneriem dažādās apmācībās, semināros, lai augtu un vienmēr spētu piedāvāt savu kvalificētu padomu, risinājumu un zināšanas. Mums ir sadarbības partneri ārzemēs, no kuriem mēs iegādājamies produktus, ko mēs pārstāvam šeit Latvijā. Un Latvijas galvenās pārstāvtās nozares ir kokrūpniecība, metāla apstrāde, arī farmācijas nozare un arī pārtiks nozare. Uzņēmums piemeklē, projektē un ievieš klientiem vispiemērotākos tehniskos risinājumus. Bez inženieriem nav nākotnes. Tāds ir uzņēmuma moto. Zinātniski-tehniskā firma Lāsma projektēja un īstenoja gan ķeguma HES ūdens plūsmas kontroles sistēmu, gan piena produkcijas uzskaites sistēmu Rīgas piena kombinātā, kā arī neskaitāms citus sarežģītus risinājumus, kas dažādu nozaru līderiem ļauj ietaupīt gan laiku, gan izēvielas, gan arī citus resursus. Mēs esam gan dažādu partneru pārstāvošs uzņēmums, gan arī risinam un radam dažādus risinājumus Latvijā. Līdz ar to mēs varam teikt, esam ražotāji. Latvijā dibināti un ražojoši cilvēki. Un ar to mēs arī lepojamies, jo tas ir, es uzskatu, mūsu spēks, lai celtu Latviju tālāk. Mēs būsim parādījuši savu jauno tēlu, savu jauno izskatu. Mēs esam iepazinušies ar daudziem potenciāliem klientiem, satikuši vecos labos klientus un atgādinājuši par sevi. Es domāju, ka noteikti šis ir ļoti pozitīvs pasākums mūsu firmai un arī mūsu klientiem. Mēs jūs vienmēr gaidīsim, mēs vienmēr attīstamies, mēs mainamies uz labo un esam ļoti, ļoti atvērti saviem klientiem.